Uzņēmums AirBaltic ģimeņu dienas rīko pāris reizes gadā. To laikā topošie lidmašīnu piloti saviem vecākiem var atrādīt, kādas prasmes un zināšanas studiju laikā ir guvuši. To, ka šādi iespēja tiek dot, novērtē arī AirBaltic pilotu akadēmijas students. Ļoti pozitīvi, un par to tiešām paldies. No viņiem ir bijis atbalsts jau kopš pirmās dienas, kad pateicu vēlos būt pilots. Tādā ziņā arī par šo ģimenes dienu, es domāju, tā tiešām ir fantastiska iespēja, pa kuru nemaz pirms iestāšanos akadēmijā nezināju, ka tāda ir. Un, kad uzzināju, tad domāju, oh, wow, jā, šis noteikti jāizmanto, jo tomēr nu, ir tas gan interesanti, gan jautri, gan teikt, īpaši, es domāju, gan no viņa puses, jo no manas puses tomēr arī redzēt tiešām, kā tas izskatās. Nu, ko? Mans bērns dara tajā akadēmijā, ja? Katru dienu. AirBaltic treniņu centra izpilddirektors Kristaps Laps skaidro, ka šādas ģimeņu dienas ir samērā jauns pasākums, taču ļoti nepieciešams. Tā laikā ģimenes var klātienē iepazīties ar bērnu mācību procesu, kā arī novērtēt jauniešu varēšanu vadot lidaparātu. Šādu tradīciju mēs sākām praktizēt apmēram divus pusgadus atpakaļ. Mēs sapratām, ka nu, tas būtu ļoti nepieciešams. Jo divi iemesli, pirmkārt, bērni vai vecāki atsūta savus bērnus mācīties vai apgūt jaunu profesiju pie mums, un divus gadus viņi nezin, ko tad viņš tur īsti dara. Nu, tad vecākiem ir iespēja atbraukt uz šejieni, paskatīties, kā notiek šis te mācību process, kā izskatās lidmašīnas. AirBaltic pilotu akadēmijas students stāst, kā ir nonācis līdz vēlmēm mācīties par lidmašīnas pilotu. Viņš arī novērtē to, ka uzņēmums palīdz jauniešiem īstenot sapni un daļu no studiju maksas finansē. Kaut kāda interesa aviācijā bijusi visu dzīvi, un pats sapnis būt par pilotu jau ir, teiktu, piecus gadus tagad diezko stingri nostādīts, kad vienu dienu vēl labi atceros 18. Gada vasarā sev pateicu, nu viss, jā, pabeigšu skolu un būšu pilots. Protams, jā, tad nu, gāju vietu skolu, tur jau, protams, vīzija kļūst skaidrāk, tad lielie plāni kaut kādi, nu, varbūt pirms uz augstskolu vai šeien, bet beigās sapratu, ka tomēr šeit ir arī gan jau daudziem zināmā aizdevuma programma, kur tomēr ir Baltic finansē lielu daļu no mācību summas nepieciešamās, un izvērtējot apsāku sapratu, ka, nu, nezinu, cik tāda programma ilgi būs, jāņem iespēju. Un tad pēc 12. Klases uzreiz sūtu pieteikumu, un tā arī tomēr nonāca šeit. Reinis Sulds-Kalniņš arī atceras stresē no laiku, kad bija pieteicies studijām un gaidīja atbildi par to, vai tiks uzņemts studiju programmā. Un joprojām atceros, kā katru dienu tajā uzņemšanas procesā, kad es izgāju kādu interviju vai izpildīju uzdevumus, tad gaidi, nu, tu būs zvans. Kāda būs atbildi? Jā, yes! Ejam tālāk. Tas ir patīkamais stresa brīdis, kad gaidi to zvanu. Jā, absolūti, absolūti. Nu, kad dabūju tomēr to jā vārdu, tad vienu dienu es tādā eiforiju sajūtu, un tad jau es priekšu, un kad es iekšā, tad jau tad darbs sākās. Bet kā tad var raksturot pilotu akadēmijas mācības? Šeit jāņem vērā tas, ka cilvēki ir dažādi, kas vienam sagādā grūtības, citam par to reiž un problēmu nav. Ir tās noteiktās īpašības, kas katram ir jābūt. Gan mentāli, gan intelektuāli, piemēram, skatāmies uz teoriju, nu, tur iet tiešām kā nu kuram. Ir studenti, kam varbūt nu, neiet tik viegli, kam tiešām vajag atkārtot katru tēmu pieteikami daudz vai gatavoties eksāmeniem, ļoti daudz treniņu jautājumus pildot, ja, lai nokārtot, varbūt kaut kas jākārto vēlreiz. Un ir tāda, kam vismaz teorija aiziet ļoti viegli. Manā gadījumā tā bija. Nu, skolā tomēr relatīvi labi ar atzīmēm bija tādā ziņā, un teorija arī visus eksāmenus nokārtoja pirmo reizi. Nu, tur problēma nebija. Lai arī pats ir veicis vairākus lidojumus, pilotu akadēmijas students stāst, lai veiksmīgi pabeigtu studijas, nepieciešams nolidot 160-180 stundām. Atšķirs arī lidojumu veidi, sākot no īsākiem lidojumiem līdz garākiem navigācijas lidojumiem. Skaita ziņā, es domāju, Vispār kopā varētu būt kaut kādi 30, ja nemaldos, vai tu 30 stundu ziņā, aptuveni 40, nu es precīzi neesmu skaitījis tagad vēl pēdējās reizes, bet jā, vispār arī
Tīri, nu, uz kalendāru skatoties, sanāk šī ir otrā lidojuma sezona. Es vēl relatīvi tiku atsācis palielu. Bet jā, tādā ziņā pašam vēl relatīvi tālceļš ejams, ja no vajadzīgajām stundām nodotas kādas 30 plus, tad vēl palikušas kādas, nu, 130, atskaitot simulātoru. Savukārt Air Baltica treniņu centra izpildu direktors skaidro, ka svarīgi ir arī, lai būtu cilvēki, kas lidmašīnu tehniski uzturētu kārtībā. Arī lidmašīnu tehniķiem savu arodu ir iespēja apgūt Liepājā. Labs uzskat, ka tehniķiem mācības savā ziņā ir grūtākas nekā pilotiem, jo jāpārliecinās par to, vai lidmašīnai pilnīgi viss ir tehniskā kārtībā. Gaisa kuģa tehniķus vai mehāniķus mēs sagatavojam kopā ar Liepājas valsts tehnikumu. Viņi iestājās mācībās Liepājas valsts tehnikumā un kopā ar mūsu instruktoriem jau apgūst visas teorētiskās zināšanas, kādas ir nepieciešamas, kā arī pēc tam jau dodās pie mums praksē, gan šeit uz Liepāju, gan uz Rīgas lidostu. Liepājā mēs tā kā viņiem izrādām un parādām, ko nozīmē vispārējās nozīmes aviācija vai, kā redzam, mazās lidmašīnas. Rīgā viņi gūst ieskatu un pirmos savus praktiskos, kā lai saka, praktiskos darbus komercaviācijā, kas ir Air Baltica lidmašīnas. Nu, un vēlāk pēc beigšanas tad jau liela daļa no viņiem arī turpina savus profesionālās gaitas un turpina pilnveidot kvalifikāciju, iegūst tehniķa licences un jau strādā patstāvīgi. Kristaps Lapsova piebilst, ka uzņēmumu mērķis nodrošināt, lai jauniešiem, kuriem ir interes un vēlme strādāt aviācijas nozarē, zināšanas ir iespējams apgūt pat Latvijā, nav nepieciešams doties studēt uz ārvalstīm.